Dzīvē ir vairāk ceļu. Lielākā daļa cilvēku tos pat neizvēlās. Vienkārši dzīvo. Dzīvo pēc jau noteikta scenārija. Tā kā būs drošāk, tā kā būs vienkāršāk, tā kā no viņiem jau to gaida. Ar primitīvām vēlmēm, bez jebkādām ambīcijām. Visu dzīvi skatoties apkārt, beigās atstoties pret griestiem, visu dzīvi kaut ko gaidot. Bet ir arī cits ceļš. Ceļš, kuru veido tu pats. Tas nav ne vieglāks, ne ērtāks, bet gan prasīs daudz disciplīnas un darba ar sevi. Tukšums paliks par tukšumu, līdz tu kaut ko atradīsi. Izpēti sevi katru dienu, atklāj sevi kaut ko jaunu. Sāc mīlēt dzīvi, izej ārā, paskaties debesīs, aiztur elpu, sajūti, ka esi dzīvs šajā pasaulē. Un viss sākas ar vienu lietu. Vienkārši sāc. Es pats arī daudz ko savā dzīvē esmu atlicis ar domu rīt, parīt, citu dienu. Es gaidīju to īsto brīdi, kad es labāk jutīšos, kad būs vairāk pārliecības sevī. Bet patiesība ir tāda, ka nav tāda īstā laika. Īstais laiks ir tagad. Un šis video ir pierādījums tam, ka arī es sāku. Es arī neesmu pilnībā gatavs. Es arī jūtos neērti kāpt ārpus savas komforta zonas un taisīt šo video. Bet es sāku. Mēs bieži nedaram to, ko gribam. Nevis tāpēc, ka nevaram, bet tāpēc, ka baidamies. Baidamies varbūt, ko padomās citi cilvēki, ko padomās tava ģimene, ko teiks tavi draugi. Padomā, vai tu vēlies nodzīvot šo dzīvi ar bailēm, ka kāds kaut ko sliktu padomās, to, ko tu dari, to, ko tu vēlies darīt šajā dzīvē. Un tāpēc ir svarīgi, kādi cilvēki tev ir blakus. Ne daudzums, bet kvalitāte. Cilvēki, kuri ir atklāti pret tevi, kuri atbalsta, kuri nevelk atpakaļ, kad mēģina augt. Man personīgi tas ikdienā ļoti palīdz. Labam draugu lokam nav jābūt perfektam. Tam jābūt īstam. Šis video ir kā solījums man pašam sev celties, kāpt ārā no savas komforta zonas, iet pretī savam mērķim, dzīvot dzīvi, kādu es to gribu, nevis tādu, kas ir sen jau uzrakstīta manā. Varbūt arī tev šis video būs kā zīme. Vienkārši sākt. Sākt trenēties, sākt zīmēt, sākt darīt to, kas tev sagādās prieku. Ne rīt, ne pēc mēneša, tagad. Vienkārši sāc. No way, es reāli uztaisīšu to video, what the fuck.